Šajā uzdevumā dots maiss, kurā ir baltas, zaļas un sarkanas pogas, un jautājums, kādu mazāko skaitu pogu uz labu laimi ir jāizņem, lai noteikti būtu paņemtas vai no divas baltas, vai trīs zaļas, vai četras sarkanas pogas. Šeit jāpievērš uzmanība vārdam noteikti, jo vārds noteikti nozīmē to, ka šajā uzdevumā ir aplūkots tas nu, sliktākais gadījums, jo, protams, ka ja jums labi veiksies, tad jūs varat izņemt jau divas pirmās divas pogas, viņas abas būs baltas un ar to arī viss beigsies. Bet, ja mums šoreiz ir jāaplūko tieši sliktākais gadījums, tad mēs arī izejot no tā sākam domāt, kurš kāds varētu izskatīties sliktākais gadījums. Nu, un, protams, kā vienā, ka pirmajās brīdī mēs pamanam, ka vairāk kā vienu baltu mēs izvilkt nevarētu, jo citādi viss vingrinājums jau uzreiz beigsies. Tad iedomāsimies, ka mums rokās ir ne vairāk kā viena balta poga, tad varētu būt arī ne vairāk kā divas zaļas pogas, jo tiklīdz kā mēs trīs paņemsim, tā mums būs uz spēles beigas, un ne vairāk kā trīs sarkanas. Tātad tas ir tas, kas mums varētu būt pēdējā solī, kamēr mēs vēl velkam. Tātad šis būtu vēl pēdējais, tā teikt, neveiksmīgais brīdis, tieši vienu gājienu, tātad vienu gājienu pirms beigām, mēs varam pamatot, ka mums rokās ir ne vairāk kā viena balta, ne vairāk kā divas zaļas, ne vairāk kā trīs sarkanas. Nu, un šajā, ja mums jo vairāk mums noteikti nevar būt, citādi mēs kādu no šiem nosacījumiem noteikti izpildām. Nu, un izvēlkot šajā brīdī, izvēlkot pēdējo, tas ir jau pēc šīs ir sešas pogas, un izvēlkot septīto pogu, mums noteikti vai no šis balto pogu skaits, vai zaļo pogu skaits, vai sarkano pogu skaits par vienu pieaugs. Nu, un tad pēc septītās izvilktās pogas mums noteikti spēle beigsies. Tātad atbilde ir mazākais skaits, kuru izvēlkot noteikti viss būs beidzies, ir septiņas pogas. Un ņemiet vērā, ka šeit ir svarīgi, ka nav maisā citu krāsu pogu un ka mēs uz pogām nevaram skatīties. Ja mēs uz viņām varam skatīties, tad, protams, ka mēs varam daudz optimālāk vilkt. Mums pietiek izvilkt divas vai trīs vai četras, kādā no krāsā mēs gribam. Un otrs svarīgs nosacījums, ka citu krāsu pogu maisā nav. Jo iedomāsimies, ka jums maisā ir vēl papildus tām pietiekami daudzajām baltajām, zaļajām un sarkanajām. Ievērojot, ka mums nemaz nebija svarīgi zināt, cik viņu ir. Iedomāsimies, ka mums vēl ir 1000 pelēkas pogas. Un tad, ja mums visvairāk neveicas, tad mums var gadīties, ka mēs sākumā vilksim pelēkās, un kamēr nebūsim visus 1000 pelēkās izvilkuši, plus vēl šīs te septiņas, tad mums nekas nebeigsies. Tātad tas, ka citu krāsu pogu maisā nav, ir ļoti būtiski, jo tiklīdz kā būtu citas krāsas, tad mums būtu jāvelk jau krietni vairāk.